Krišjānim Kariņam zaļās ceturtdienas paziņojums par atkāpšanos no ārlietu ministra amata neaizņēma vairāk kā pusminūti. Paldies par uzmanību. Žurnālistu jautājumus viņš ignorēja, tāpēc neatbildēti palika arī jautājumi par viņa nākotni apvienības jaunā vienotība vadībā. De facto Kariņu sastapa jau pēc lieldienām un izrādījās, ka ilgadējais valdības vadītājs par savas atkāpšanās politiskajām sekām brīvdienās neesot padomājis. Par to es neesmu īpaši šobrīd domājis, neesmu runājis ar kolēģiem. Nāks laiks, nāks padoms. Kariņš atteicās atbildēt, vai par demisiju izlēma pats, vai to viņam sarunā ieteica darīt premjera Evika Siliņa. Tomēr de facto zināms, ka šo lēmumu Kariņš pieņēma jau pirms sarunas ar premjeri, redzot partijas biedru publisko retoriku pēc vienotības valdes sēdes, kas notika laikā, kad viņš bija vizītē ASV. Pēc prokuratūras paziņojuma par kriminālu procesu sākšanu par Kariņa speciālajiem lidojumiem partijas biedri pauda, ka lēmums par Kariņa turpmāko darbu valdībā jāpieņem premjerei. Noprotams, ka ekspremjera sieva Sandas Kariņas nesenā Facebook ierakstā paustā vilšanās par valsts prezidentu Edgara Rinkeviču Jaunās vienotības komandas atbalsta trūkumu lielā mērā atspoguļo arī paša Kariņa sajūtas. Kariņš gan cerīgi raugās uz Eiropas parlamenta vēlēšanām, uzskatot, ka vēlētāju atbalsts viņam esot, par spīti gan demisijai, gan skandāliem ap vienotības finansēm. Mēs, kā vadošā partija, esam pakļauti visādi veidi kritikai un uzbrukumiem no visām pusēm. Nu, tā ir daļa politikas, bet es ļoti paļaujos uz mūsu vēlētājiem un atbalstītājiem, un es pats varu izteikt izbrīnumu pateicību par to, cik daudz cilvēki ar mani ir sazinājušies, izsakot tieši ļoti lielu atbalstu, arī varbūt cilvēki, kuri līdz šim ir vairāki klusējuši. Lai gan Kariņa demisija šķietami mazina partijas saikni ar lidojumu krimināllietu, tikmēr nekur nav pazudis jaunās vienotības iespējamās melnās kases skandāls. Turklāt tajā parādās aizvien jauni aspekti. Šonedēļ KNAP publiskoja ziņojumu par partiju 2022. Gada pārskatu pārbaudēm. Jaunajai vienotībai piemēroti 4 naudas sodi, kopsumā gandrīz 1000 eiro. Turklāt KNAP vēl joprojām vērtē iespēju uzsākt administratīvās lietas par finanšu līdzekļu atmaksu valsts budžetā. Viens no pārkāpumiem – jaunā vienotība izmantoja biedrības retro auto muzejas pamatlīdzekļus apvienības vajadzībām. KNAP ziņojumā uzskaitīts priekšmetu saraksts – lāzerprinteris un tā toneris, ledusskapis, televizors un tā kronšteins. Līdz ar to jaunā vienotība ir saņēmusi labumu no juridiskās personas, kas ir aizliegts. Retro auto muzeja valdes loceklis Normunds Urlēns ir bijušais partijas biroja vadītājs, kuru nesen no vienotības izslēdza. Pirms gada par problēmām ir sāk runāt partijas iekšienē, taču nu par aploksņu algas saņemšanu birojā un citiem skaidrs naudas apritis gadījumiem Urlēns sācis apgalvot publiski. Partijas valdei un ētikas komisijai viņš pērn augustā arī ziņoja, ka Saeimas vēlēšanu kampaņas izdevumos netika iekļauti kampaņas busu degvielas izdevumi, ko viņš apstiprināja arī intervijā de facto, norādot uz Zemgales saraksta līdera, toreizajā finanšu ministra Jāņa Reira biroja vadītājas Signis Jantonis atbildību. Mēs KNAP-im regulāri dodam to informāciju. Signi Jantoni, nu, mēs redzam, kādas, ka viņi veikusi tādas to dokumentus, tur kontroles un pārsūtas un iesaistījusies braukus ar tiem autobusiem kampaņas laikā, neuzrādījusi šos maksājumus par benzīnu, kur viņi palika. Tu skaidri un gaiši te noliek čekus, un tu redzi, kad ir autobus brauc par Rīgu Vidzemi, benzīnu, taču viņš uz gaisu neiet. Ja? Nu, tā Signa Jantona saka, man nemaz nav tiesības, nevar braukt. Knabim saka, viņi taču melo, viņi taču no melo. Tagad kļuvis zināms, ka KNAP patiešām konstatējis. Jaunā vienotība iegrāmatoja darījumus par transporta līdzekļu nomu, transportu izmantojot tikšanām ar vēlētājiem Rīgas un Zemgales reģionos. Taču grāmatvedības reģistros un dokumentos netika norādīta informācija par patērēto degvielas izlietojumu nomātajam transportam. Ne čeki, ne pavadzīmes. Cik lielas bija summas un kurš par degvielu maksājis, nav zināms. No KNAP uzliktā soda noprotams, ka tas tiek vērtēts kā informācijas par saņemtu dāvinājumu noklusēšana. Zemgalē uz autobusiem tika reklamēti saraksta līderi Reirs un tagadējā aizglītības ministra Anda Čakša, bet Rīgā Kariņš un toreizējais ārlietu ministrs pēc ievēlēšanas par valsts prezidentu no jaunās vienotības aizgājušais Edgars Rinkevičs. Ilgadēja vairāku finanšu ministru biroju vadītāja Signa Jantone pirms dažām nedēļām kļuva par jaunās vienotības ģenerālsekretāri. Viņa stāsta, par abiem KNAP lēmumiem vēl nav iestājies pārsūdzības termiņš, un šobrīd apvienība lēma, kā rīkoties. Par Zemgales busiņu viņa gan ir labi informēta, tomēr tas, kā notika degvielas apmaksa, līdz galam skaidrs nekļūst. Es biju Zemgales reģiona Zemgales saraksta koordinātori, priekšvēlēšanu laikā uz brīvprātības principiem darbojos. Es pat ar to busiņu nebraucu, ar to braucu brīvprātīgi. Visi čeki tika iesniegti Normundam Orlēnam, kurš bija atbildīgs. Gan par busiņu nodošanu atbildīgajai personai, gan arī par čeku savākšanu un uzskaiti. Autobus vada brīvprātīgais, viņš nopērk degvielu, iesniedz čeku, viņš grib atpakaļ naudu.
Viņš ir tā kā iztērējis savu naudu par degvielu kampaņai. Kurš viņam to naudu atgriež? Kurš viņam to naudu samaksā atpakaļ no partijas konta? Fiziski pārskaita Orlēnu. Ziniet, es precīzi nevarēšu atcerēties, bet tur ir atkarībā, tur bija situācija tāda, ka tas ir to darīt deputātu kandidāti, protams, braucot uz Jēkabpili. Es tiešām negribu maldināt klausītājus un skatītājus, bet bija tā, ka deputātu kandidāti, tie uz kura reģionu brauc, piemēram, Jēkabpils, tas bija mūsu Zemgales. Leonīds Saltriņš organizēja degvielas ieliešanu, tas, un tie čeki visi tika krāti un atdoti Normandam Orlēnam kopā ar visu busu. Orlēns, kurš šonedēļ bija ārpus Latvijas, Jantones pausto de facto rakstiski komentēja īsi. Signe melo. Viņš arī pārsūta savu 2022. Gada oktobra sākuma sarakstu ar toreizējo Zemgales kampaņas koordinātori, kur viņa Orlēnam norādīja, ka degvielas čekus, ko viņam iedevis kāds Kristians, jādod viņai. Orlēns viņai pārsūtīja 3 čeku fotogrāfijas no septembra nogales. Katrs bija apmēram 75 eiro vērtībā un maksāts par degvielu tika skaidrā naudā. Kas ir šis Kristians, kā un vai vispār viņam tika atmaksāts, Jantones de facto atbildi nesniedza. Tikmēr Jēkabpils domnieks Leonīds Saltsevičs, kas vēlēšanu kampaņas laikā bija Jantones kolēģis finanšu ministra birojā, de facto apgalvo, ka par degvielas liešanu kampaņas busiņā neko nedzinot.